Re! Viss ēters ir te! Dobeles novada Krimūna pagastā aizvadīts skolēnu teātra festivāls Brīnumzeme. Jau 7. reizi skolu teātri no Latgales, Zemgales un Kurzemes izrādīja savu veikumu un vairāk stāst Zemgales televīzijā. Katru otro gadu nelielajā Krimūna tautasnamā pulcējas vairāk simti skolēnu, kurus vieno mīlestību uz vienu no populārākajām mākslas izpausmes formām – teātra spēli. Kāds īsti teātra kolektīvu dalībnieki, lielākais prieks esot par to, ka zāle nav tukša, netraucējot pat tas, kas starp skatītājiem sēž arī žūrija. Ja viņi arī ir tikai cilvēki un jūs publikā tāpat kā vispārējie, bet vērtējums, protams, arī ir svarīgs. Ļoti patīk šāda veida festivāli. Tā ir vienkārši jauna iespēja izpausties, tāpēc, ka teātris tā ir vienkārši izpausmes veids. Satikšanās festivālos ir ne tikai pieredzes apmaiņa un iespēja parādīt savu izaugsmu. Tiskāta vidusskolas teātra spēlētājiem, kuri uz Krimūnām dodoties jauno festivālu pirmsākumiem, lielākais prieks esot par iespēju dienu pavadīt latviskā vidē. Šogad, lai arī krievu valodā, uzvesta viena no vislatviskākajām bērnu lugām – Sprīdītis, kas vienlaikus aktualizē arī sāpīgo jautājumu par aizbraukšanu. Mēs visi zinām, ka katru gadu mūsu absolventi arī izbrauca no Latvijas. Mēs to negribam. Mēs gribam, lai mums būtu darba, a ja visi izbrauc, tad nebūs bērnus. Nopietnām tēmām, kā piemēram savstarpējās attiecības un attieksme pret mūsu četkājainajiem draugiem, bija pievēršies arī vairāki citi skolu kolektīvi. Aktieri jau ir dažādi, vairāk, kuram ir dots vairāk, kuram mazāk, bet manuprāt, tieši no režisora arī ir daudz kas atkarīgs no viņa darba un no viņa profesionalitātes. Galvenais, lai augu režisora maiņa. Tad jau viss būs kārtībā, jo latvieši vienmēr ir gribējuši teātri spēlēt. Ja būs labi režisori, tad arī būs labs teātris. Jāpiebilst, ka Krimūnās bērnu teātra kolektīvs ir saglabājies un festivāla tradīcija turpinās, neraugoties uz to, ka mācība iestāde jau pirms vairākiem gadiem likvidēta. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.